Tagad mums studijā pievienojas zemkopības ministrs Jānis Dulklavs. Labrīt! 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 Labrīt pavasarī zemkopības ministram, droši vien tā var teikt. Jā, paldies! Es jūs ar tāpat varu teikt. Sveiciens pavasarī! Vai joprojām izjūtat lielu zemnieku spiedienu saistībā ar šogad gada sākumā strauji pieaugušajiem elektrības reikniem? Jā, nu jūs noteikti arī esat lietas kursā un paši esat par to OIK runājuši daudz. Nu, es varētu teikt un sadalīt to jautājumu divās daļās attiecībā uz lauksaimniekiem. Viena daļa, par ko es jau esmu arī vairākas reizes stāstījis, bija tāda džentelmeniska vienošanās ar sadales tīkliem. Iepriekšējā gadā, kad lielie objekti, kaltes pamatā tās ir, kur ir ļoti lielas uzstādītās jaudas, viņas strādā trīs, varbūt plus mīnus kādu mēnesi gadā, bet jāmaksā, šis pieslēguma maks ir ļoti liela visu cauru gadu. Un mēs vienojāmies, kad varēs uz zinām periodu atslēgt, un par atpakaļ pieslēgšanu nebūs jāmaksā šie vairāki tūkstoši, kas līdz šim bija. Bet darbojās ļoti labi, darbojās pagājušā gadā ļoti labi šī mūsu noruna, un ar šī gada 1. Janvāri viņa pēkšņi tika pārtraukta un pateica, ka tā nevar, un nu, skaidri un gaiši pateica, ka būs jāpiemēro atpakaļ pieslēgšanas šī lielā samaksa. Protams, plus vēl kā šis OIK maksājums par amperiem jeb par jaudu, nu kopā tie cipari tur tādi iespaidīgi parādījās. Nu un tad mēs uzsākām atkal sarunas, protams, neapmierinātība arī Lazdiņkungs pie jums ir bijis un to stāstījis bija ļoti liela. Šinī jautājumā esam panākuši vienošanos, uzreiz varu pateikt, bet nu tas nav OIK, tas ir pavisam citi jautājumi plus OIK, bet attiecībā uz rēķiniem, nu, ja teiksim, jums par elektrību ir jāmaksā kādi daži 10 eiro, bet tā pēdējā ailīte rēķinā par jaudu pieslēgto, jums ir jāmaksā 3 reizes vairāk nekā rēķinā. Nu, protams, ka jautājumi ir daudz un atbilžu saprātīgi, paskaidrot to nevar cilvēkiem. Kāpēc tā? Nu, kā jūs tagad esat noteikti arī lietas kursā, tad Ašerādena kungs un ministrija strādā pie šiem jautājumiem. Tikko tika pieņemti ministra kabinetā noteikumi nevis par OIK, bet par šīm kontrolēm. Nu, tur jāsaka skaidri un gaiši arī blēdīšanās pastāvēja un pastāv noteikti, kas ir pēc iespējas ātrāk jānovērš, bet attiecībā uz tiem, kas godprātīgi strādā un izmanto attiecīgi tur kūtsmēslus, varbūt arī kādus nu, koku atkritumus un tā, Nu, viņi turpinās strādāt un nekādas problēmas viņiem nebūs, ja viņi pildīs visu tā kā likumā un līgumā ir noteikts. Te pašā laikā nu, koalīcija ir atbalstījusi arī šo te priekšlikumu veidot augstu līmeņa darba grupu, lai plānotu iespēju vispār atcelt obligātā iepirkuma komponenti. Nu, ja būtu iespējams viņu atcelt, es ar to viedokli es teicu, tas būtu visprātīgāk, ko varētu izdarīt. Lai teiksim, šis jautājums tiktu atrisināts, un ne tikai, nu, kā jūs arī ziniet, tad tika risināts jautājums attiecībā uz lielajiem patērētājiem, tādiem kā Cemex, tur Valmierieši, Stikla šķiedra. Nu, tas nav pieņemams pārējai sabiedrības daļai, ieskaitot, protams, arī lauksaimniekus tur, kad tur tiek samazināts un visiem pāriem tiek palielināts. Bet kā ir, jā, tas ir tas jautājums saistībā ar šīm te elektrostacijām, kuras arī pieminējāt. Vai ir skaidra tā zemnieku kopējā pozīcija, vai nav tāds satraukums par to, ja OIK vairs nebūs? Kā tad varēs, nu, kā saka, iegūt šos te līdzekļus? Arī tie godīgie noteikti kaut kā satraucas, redziet, vai ne? Tur tad ir jāiedziļinās vēsturē. Es domāju, mums tik daudz laika vienkārši nebūs. Ja? Pa īsā versija. Īsā versija tāda, ka sākuma variants bija domāts, ka šis atbalsts, viņš ir dubultais atbalsts, nekur tur nevarēs noslēpties, ka viņš ir uz to brīdi, kamēr tiek šis uzņēmējs, nu, jeb uzņēmējam, tiek atmaksāt ieguldījumu. Un pēc tam mēs strādājam kopējā režīmā par kopējām cenām. Nu, rezultātā tas ir izvērties par labu jā. Peļņas avotu. Bet jā. Šobrīd tas būtiskais jautājums. Bet zemnieki jā. Tad zina to, ka zemnieki kādā brīdī tie dubultie vairs nebūs. Zemnieki arī šobrīd ir piekrituši par siltumenerģijas izmantošanu. Mēs palikām pie 3 gadiem, ka 3 gadu laikā pie visām stacijām, vai šī siltumenerģija neies un nesildīs atmosfēru, bet tiks izmantota liederīgi, vai tie būs kādi uzņēmumi, žāvētavas, kaltes vai kaut kas tam līdzīgi. Ir kāda informācija zemkopības ministrijai, sadarbībā varbūt ar ekonomikas ministriju, cik to negodprātīgo OIK izmantotāju vidū ir lauksaimnieki? Tādas informācijas man nav. Bet cik vispār ir lauksaimnieku, kuriem pieder arī... 40.
40 lauksaimnieki, kuriem ir koģenerācijas. Kuriem ir stacijas? Stacijas, kuri saņem obligātā iepirkuma komponentus, maksājumu. Cik liels ir tas maksājums gadā, cik viņi vidēji saņem? Jā, nu tādas ziņas man precīzi nav, viņas ir ļoti dažādas. Nu tas ir 10, 100, 1000 kopā, nu, varētu būt arī 100 lielākās stacijas, kam ir 1 vai 2 megavati, noteikti jā. 100 tūkstoši katru jā. Gadu. Domāju, vai šie lauksaimnieki neiebildīs pret OJK likvidēšanu? Nē, nu redziet, ko nozīmē iebildīs vai neiebildīs. Nu, ir zināmi spēles noteikumi, un ja viņi visus tos noteikumus izpilda, šobrīd ir jautājums par 9% peļņas daļu, tātad tas jau ir apstiprināts viss, Eiropas komisija to ir pieprasīja un atbalstīja, tā kā es domāju, tie spēles noteikumi visiem ir skaidri. Bet, ja runa ir par pilnīgu OJK likvidāciju, sagaidat, ka šie lauksaimnieki tomēr varētu skaļi iebilst? Nu, šādās situācijās vienmēr būs kāds, kas iebildīs. Bez tā, bet esat neiesteiks. Gatavs arī būt ar stingru pozīciju, ja valdība tā lems, tad ejam uz priekšu un Ja valdība tā lems par OJK likvidēšanu kā tādu, jā, bet tikai lauksaimniekiem ir viena lieta, kas ir jāņem vērā, un tas attiecās uz tām stacijām, kur tiek pārstrādāti kūtsmēsli, ka tā nav tikai elektrības ražošana, tā ir arī ekoloģisks jautājums. Ja ir liels lopu daudzums, tūkstošos slaucumu govi vai desmitos tūkstošu teiksim, cūku kompleksi, tad nu, varbūt esat braukuši garām, ja tiek izvesti šie kūtsmēsli uz lauka, un tur būtu biezā kārtā un lielā platībā, tad noteikti tā ir ekoloģiska jautājuma risināšana kopā ar to OJK. Un lauksaimnieki daudz arī teikuši, ka ja mēs varam nostrādāt ar šo staciju un veikt šo kūtsmēslu pārstrādi pa nullēm kaut vai, tad tas mums pilnībā apmierina, lai mēs varētu ražot lauksaimniecības produkciju. Parunāsim par citām tēmām. Medijos ir informācija, ka Latvijas krabju zvejas kuģis, kur pērn aizturēja Norvēģijā, nu tātad tur bija strīds par nelikumīgu zveju, iespējams Norvēģijas teritorijā, kā uzskata Norvēģi pusi, joprojām atrodas šajā valstī. Sen nekas nav dzirdēts. Kāda ir šīs situācijas attīstība? Nu, noteikti sen nav dzirdēts, tāpēc, ka nekas arī nav noticis. Savādāk kā bija. 17. Gada, ja es pareizi atceros janvāra vidū kaut kur tas kuģis tika arestēts. Pilnīgi pareizi jūs izstāstījāt. Norvēģi uzskata, ka viņš ir pārkāpis zvejas attiecīgos likumus un ka tā teritorija ir viņu, kur viņš ir zvejojis. Man savukārt ir jāsaka, ka mums ir atļauja zvejot tur no Eiropas Savienības puses. Attiecīgi dokumenti ir noformēti. Viss tā kā šeit ir tāda nu, neviennozīmīga situācija, bet kuģis tiešām pašreiz atrodas arestēts Norvēģijā, stāv ostā. Un ir noteikta maksa, cik ir jāmaksā šis sots. Cik tas ir? Nu, vairāk 100 000. Un milzīgi kompānija nav gatava maksāt šo. Milzīgi zaudējumi uzņēmējiem, kuģis dīkstāve vienkārši jā. Stāv projām. Nu, no vienas puses jā, dīkstāve, neiegūtā naudiņa, ja tā drīkst izteikties. Nu, no otras puses šeit ir nesakārtota likumdošana. Un atkal tā ir tāda diezgan plaša tēma. Eiropas kāpēc? Savienības līmenī? Vai Latvijas? Vai Eiropas Savienības ar Norvēģiju. Norvēģija nav Eiropas Savienības. Bet Latvijas valsts šobrīd var kaut ko izdarīt, lai aizstāvētu? Latvijas valsts pašreiz uzņēmē. To dara. Mēs kā ministrija to daram. Ministru kabinets ir izteicis savu atbalstu arī, un tie ir juridiskas darbības tiek veiktas. Nu, un arī deputāti. Juridiskas darbības šobrīd, kad tiesā ir vērsties juridiskas darbības notiek tādas, ka kompānija tiesājās pati. Ir notikušas divas tiesas, un tagad ir pārsūdzība augstākai tiesai, kuru gaida rudenī, kas varētu notikt. Ir precedents, ka Lietuvas kompānija tiesājoties ir pierādījis savu taisnību. Tā kā šeit ir tīri juridiski procesi. Cik ilgs laiks pagāja Lietuvas kompānijai, vai jūs zinat? Arī jau gadu. Nu, mums jau ir vairāk nekā mums gads. Ir vairāk. Vai Latvijas valsts vēl plāno, ko darīt, lai savus uzņēmējus aizstāv? Nu, mēs skatīsimies, kā šis tiesas process risināsies. Tad gaidīsiet līdz rudenim un tad nu, protams, mums jau nav nekāda cita iespēja. Nu, un, protams, diplomātiskā līmenī. Ārlietu ministrs ir arī iesaistījies šī pasākumā. Jā, jautājums arī par tiem zemniekiem, kas nu, tomēr, kā saka, krāpās, lai dabūtu kompensācijas par plūdiem un par plūdu nodarītiem zaudējumiem. Mēs par to stāstījām vairāk rudens pusē. Vai šie zemnieki, kuri krāpās, ir iekļauti kaut kādā melnajā sarakstā, lai valsts zinātu, ka ir jāuzmanās turpmāk sadarbībā ar viņiem? Nu, redziet, ar to melno sarakstu jāatbild skaidri un gaiši. Tāda melnā saraksta mums nav. Bet, kas attiecās uz krāpšanos, nu, varbūt es tad te drusīt ieskatīšos un jums ciparus tomēr tad jāsauc gribot, negribot. Ja?
lauka atbalsta dienestā tika pieteikti 80 tūkstoši un 56 hektāri, kas būtu cietuši un būtu jāsaņem šis atbalsts. Par 73 tūkstošiem hektāru tika pieņemts lēmums, ka viņi tika atzīti, jā, šis ir plūdu teritorijas, kur ir raža gājusi bojā. Nu, kas tad notiek tālāk? Nu, tālāk, protams, notiek kā jau parasti, ja jādala nauda, tad viens zemnieks sūdzās par otru zemnieku, ka viņam tomēr tur tas pleķīts ir bijis mazāks, bijis lielāks. Praktiski tika izmantoti, kā jau arī nu, var saprast noteikti, kad šie plūdi sākās un beidzās. Un ja tur apsekos pēc 2 mēnešiem vai 3 mēnešiem, tad, protams, situācija būs pavisam cita. Un apsekojot šī 1 mēneša laikā, tur strādāja no visiem Latvijas reģioniem lauka atbalsta dienesta eksperti, tika izmantoti satelītattēli, mēs strādājam ar satelītattēliem, tika izmantoti droni, nu un šis materiāls praktiski ir pieejams un redzams šobrīd, kā tur izskatījās. Nu, ir arī, teiksim, tādi aparāti, ar kuriem tu apējot, kā mēs šeit redzam, arī apējotai teritoriju aplūdušai apkārt, tev aparāts ir rokā, tev parādās noslēgts laukums un parādās, cik tas ir hektāru. Tāda visa informācija ir. Tā kā, ja zemnieks nāk un pierādīt grib, ka viņam bija vairāk vai kaut kas tāds, tas vienkārši nav iespējams. Daži tā tad kļuva vienkārši par nu, tādas sakratības upuriem? Ziniet, es teiktu ļoti dažādi. Trīs gadījumi bija tādi, kad Lats konstatēja, ka tomēr šī platība ir novākta. Jā, viņiem ir jāatmaksā atpakaļ. Un 18 gadījumu šobrīd bija tādi, kad paši zemnieki rakstīja iesniegumu, ka piedodiet, mēs esam kļūdījušies un esam gatavi atmaksāt atpakaļ naudu. Tātad arī kopā šādā, daudz ļoti godīgi saimnieki. Kopā šādā veidā ir atmaksāti 43 tūkstoši eiro. Tātad zemnieki atdevuši 43 tūkstoši eiro par kompensācijām, kas viņiem patiesībā nav pienākušās, bet paši bijuši godīgi. Jā.